Re, viss ēters ir te! Sākoties rudens sezonai, eksperti iesaka autovadītājiem pārslēgt savus ikrīti modinātājus uz ziemas režīmu. Proti jāceļas nedaudz agrāk, jo iestājoties tumšiem gada periodam, lietum un salam, uz darbu būs jābrauc ilgāk. Oktobrs laikam ir tas brīdis, kad vēl varbūt nav tik lieli stresa apstākļi riepu centros, lai varētu nomainīt pāriet uz ziemas riepām. Tā kā tie, kas negrib stāvēt garās rindās vai laicīgi tur kaut kā to visu kārtot, tad es domāju, ka šis ir tas brīdis, kad varētu jau sākt pāriet uz ziemas riepām. Šur un tur naktī temperatūra jau pazeminās ap 0 grādiem. Šajā brīdī vasaras riepas vairs nestrādā. Ziemai sākoties, uzliekot automašinai ziemas riepas, protektora dziļums būs tikai 4 mm. Tas būs krietni pamaz, lai izbrauktu visu ziemu, jo arī ziemā riepas dilst. Un apstādinot jūs kaut kad ziemas vidū un nomērot riepu protektoru dziļumu, viņš vairs nebūs 4 mm. Tas būs ne tikai bīstami jums pašiem, bet jūs varat arī saņemt sodu. Valsts policija atgādina, tumšajā gada periodā uz ceļa autovadītājiem jābūt īpaši uzmanīgiem. Tieši gada tumšākajos mēnešos sākot ar oktobri, novembrī, kad dienas gaišais laiks paliek īsāks, tad arī notiek biežāk šie uzbraukumi gājējiem. Gan apdzīvotās vietās, gan ārpus apdzīvotas vietas. Gājējiem jāparūpējas par atstarotājiem, savukārt autovadītājiem jānodrošina, lai redzamība būtu maksimāli labākā. Viss, kas ir saistīts ar redzamību, tā ir skaitā lukturi, ja? Lai lukturos viss spuldzīts deg, lai lukturi nav apskrāpēti vai kaut kādā savādākā veidā vairs nav tik dzidri, ja? Lai mēs tomēr neatņemam sev šo te kaut vai nelielo metru daudzumu, kas ko garantē labs lukturs, labi noregulēts arī lukturs. Logtīrīšanas slotiņām jābūt darba kārtībā tā, lai tās neatstāja švīkas uz stikla. Caulaicīgi ielejiet savās automašīnās iekšā ziemas logu mazgāšanas šķidrumu, kas neaizsalst. Un to var darīt jau tagad, jo jūsu automašīnas šajā logu mazgāšanas sistēmā vēl ir kaut kāda daļa vasaras logu šķidrumu, kurš sasalst. Ja? Un laisīgi lejot klāt viņam ziemas neaizsalstoso šķidrumu, mēs jau, domāju, uz ziemas sākumu panāksiet to, ka jums būs 100% neaizsalstos šķidrums. Ja šis te salona filtrs nav sen mainīts, tad sāks krāties mitrums automašīnas salonā. Tas nozīmē, ka no rīta būs ne tikai aprasojis vai teiksim, slapš necaurredzams no ārpus šis te logs, bet varētu būt, ka arī jau teiksim, salonā būs mitrums, un tad viņš kondensējās un nostājas uz logiem. Un tas atkal savukārt nozīmē, ka tā redzamība, tur būs ilgi jāgaida, ka tas atkūst vai speciāli tad jātīra. Eksperti iesaka laicīgi nomainīt automašīnas akumulātoru, ja jūtat, ka tas iet uz beigām. Lai neiznāk tā, ka augstā rītā mašīna nav iespējams iedarbināt. Sniega slotiņu, logu ledus skrāpi, iespējams pat vadus akumulātoram un striķa vilkšanai jau tagad būtu vērts ievietot auto bagāžas nodalījumā. Lai ziemas apstākļos mēs būtu gatavi visām situācijām. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.